Spītējot ziemai bez sniega, Madonas slēpošanas un atpūtas bāzē Smeceres sils sapūsts mākslīgais sniegs un nu pat aizvadīts Latvijas čempionāta pirmais posms distanču slēpošanā, kas vienlaikus ir arī Starptautiskās slēpošanas federācijas sacensības, pulcējot slēpotājus arī no citām valstīm. Lai arī šī ziema tiešām ir ļoti smaga bijusi, sniegs nelutina mūs nedēļas garumā tika glābta saudzēta trase. Un ir izdevies sarīkot un sapulcināt tiešām milzīgo dalībnieku skaitu. Ir faktiski 380 dalībnieki, kas šodien ir ieradušies. Arī ļoti spēcīgi pārstāvji no Lietuvas un Igaunijas. Interesanta un spraiga cīņa noritēja puišiem V18 grupā, kur uz godalgotajām vietām pretendēja arī pirms dažām nedēļām jaunatnes ziemas olimpiskajās spēlēs Lozannā startējošie rīdzinieks Aleksandrs Ļūļa un madonietis Lauris Kaparkalējs. Šodien bija ļoti interesanti, jo pirmā reize piedalījos Latvijas čempionātā FIS grupā, kur sanāca startēt arī ar visstiprākajiem latviešiem. Noteikti tiecos uz Eiropas jaunatnes olimpisko festivālu, kas būs nākošgad, un arī ceru uzvarēt gan Latvijā, gan vasarā, gan ziemā savas Latvijas čempionāta grupas. Šis mērķis Laurim šķiet ir pa spēkam, jo nu pat Lozannā pasaules konkurencē viņa izcīnītā 47. Vieta sprintā bija augstākā mūsu slēpotāja vieta šajā olimpiādē. Tur sevi lieliski ar 52. Vietu pierādīja arī šodienas maču līdere Siguldiete Kristīne Brūnere. Es jūtos burvīgi, trase nebija viegla, jo sanāca tā, ka daļa bija jārodas tieši uz leju un pēc tam bija jārodas atpakaļ un viss pret kalnu. Sākuma daļā man nesanāk starti, un tāpēc es paliku ceturtā finālā, un pēc tam es slaidos labi izbēgi daļu, un tad es sapratu, ka es varētu arī panākt pārējos, un man ļoti patika distance. Bija grūti, bet man ļoti patika sevi dažreiz pamocīt. Otrā vieta madonietei Kitijai Auziņai, trešā madonietei Līvai Šahno. Savukārt vīriem diemžēl izpalika mūsu divu labāko slēpotāju Induļa Bikšes un Raimo Vīganta duelis, jo Norvēģijā dzīvojošais un treniņus aizvedošais Vīgants nedēļas nogalē startēja Norvēģijas kausā. Rezultātā Indulim Bikšem šoreiz nācās piekāpties Lietuvas un Igaunijas sportistiem, ieņemot trešo vietu, savukārt Naurim Reizem ceturtā vieta finālā. Mērķis bija pusfināls, nu, sanāca tik līdz finālam, jo konkurence tāpat ir liela, kā redzam Androkuši labākie igauņi ir. Tāpat lietuvieši un mūsējā Induls ir, tā kā, nu, darīju, ko varēju. Tūlīt nākošu ceturtdien dodamies uz pasaules kausu uz Viedrijā, kas sākotnēji bija paredzēts Madonā, bet sniega trūkuma dēļ viņu pārcēla, Zviedri paņēma pie sevis. Prognozes? Labāk neko neteikšu, jo, nu, sagatavošanās apsākļi ir tādi, kā ir. Nu, darīja, ko varēja, nu redzēs, kā ies, tā ies. Cerams jau, ka ies labi. Nu, emocijas nav tās labākās, jo nu, šoreiz neuzvarēja, bet nu, konkurence stipri sevišķi sprintā, viņi specializējas ar sprintu. Tas jau bija zināms, ka man ar viņiem konkurēt būs grūti, bet beigās izdevās nu, sīvi pacīnīties ar viņiem. Pavērtē trasi kā tādu šodien un šo iespēju, ka madonieši to sniegu ir saglābuši tomēr. Sprinta trasa bija, viņa bija šaura ļoti, un tad ir svarīgs starts, jo ļoti maz apdzīšanas iespēja tādā ziņā, bet priekš šādiem apstākļiem nekas garāks jau garāk trases nav iespējams uztaisīt. Trases ir dažādas, protams, arī pasaulē ir visādas trases, ir citur uz augšu, uz leju, bet, nu, protams, šī gadījumā mūsu šie ziemas apstākļi ietekmēja. Ja mēs redzam visapkārt, trases vienkārši nav. Šī bija vieta, kur mums bija iespējas sagatavot šo trasi, lai nodrošinātu vismaz šo 1,1 km distanci. Un tas bija galvenais iemesls šoreiz faktors, jo jā, mēs neesam kā tradicionāli starta finiša laukumā, mēs esam šeit faktiski meža vidū. Šo visu sarīkojuši, jo nu, ziema ir piespiedusi to darīt. Kausa ar Gunārs Ikaunieks sniegs ir arī turpmākie plāni. Nākamajā nedēļā nu, būs iespēja slēpot visiem. Šeit pat Madonā ieradīsies arī sporta pedagoģijas akadēmijas studenti, lai turpinātu apmācības slēpošanā. Ir pieteikušies jau Lietuvas biatlonis, kas brauks šeit trenēties, slēpot un izmantot šautuvi. Tālāk skatīsimies, ja būs iespējas vien sagatavot rasu un vēl saražot kādu sniegus, iespējams, ka vēl mēs šoziem pat kaut ko redzēsim. Prognozes ir dažādas, mums ir jāskatās, kas notiks, darīsim visu, lai būtu trasa. Šobrīd meteorologi ziņo, ka turpmākās nedēļas pieturēsies vēsāks laiks. Līdz ar to Madonai ir cerības noturēt savu kā ziemas galvaspilsētas titulu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.